Esiet sveicināti, televīzijas skatītāji! Futbola virslīga atgriežās LTV 7 kanālā ar burvīgu Kurzemes derbiju. Šī brīža līderpozīcijas ieņemošie futbola klubs Liepāja pret šī brīža Latvijas čempioniem futbola klubu Ventspils. Spēle sākās ar pirmo Ventspilnieku momentu. Danils Turkovs uzvar divkaujā, lieliski piespēle duēm Mujeci un Pāvels Doroševs ar grūtībām atvēra Mujecijas sitienu. Saglabājās rezultāts 0-0. Nākamajiem kārt jau Liepājniekiem standarta situācija. Meļņečenko iziet no vārtiem, bet nepaspēja atgriezties un Denis Ivanovs panāk 1-0 par labu Liepājai. Šāds notikuma pavērsiens liek arī pasmaidīt futbola klubu Liepāja prezidentam Mārim Verpukovskim. Spēles 26. Minūte Ventspilnieki kontrolē bumbu, bet šeit rūpja kļūdās Rītvars Rūgins. Vladimirs Kamešs gandrīz viņam atņem bumbu, bet Dāvis Ikaunieks beidz šo epizodi ar precīzu sitienu jau tukšos vārtos – 2-0 Liepājniekiem. Jā, Liepājniekiem šeit paveicās jau Rītvaram Rūginam tiešām ļoti rūpja kļūdu un arī Meļņečenko nepaspēja izlabot šo Rītvaru Rūginu pieļauto kļūdu. Dāvim Ikauniekiem pirmie vārti šajā spēlē un 10. Sezonā. Puslaika izskaņa. Atkal Ventspilnieki kontrolē bumbu, taču atkal kļūdās šeit Dāvis Ikaunieks atkal notikuma epicentrā. Perfekta nevainojama piespēle Vladimiram Kamešam un Liepājas tribīnes atkal var gavilēt. Vladimirs Kamešs panāk jau graujošo 3-0. Priecājās Liepāja, priecājās Dāvis Ikaunieks un Vladimirs Kamešs. Tiešām šajā vārta guvumā lielu darbu izdarīja tieši Dāvis Ikaunieks. Otrajā puslaikā spēli vērot ieradās arī mūsu valsts prezidents Raimonds Vējons. Viņam notikuma pavērsieni Liepājas stadionā patīk. 52. Minūte Jurijs Žigājos Ventspils kapteins izdara stūra sitienu un šeit Liepājnieki nepaspēja norentēties un Oļegs Laizāns ar talšāvienu panāk 3-1, dodot cerību pašreizējiem valsts čempioniem Ventspilniekiem. Taču tas vēl nav viss. Duēm Mujeci lieliski uzņem bumbu, pagriežās ar sevi pret vārtēm un neticams stāvšā viens pašā tālajā vārta devītniekā 3-2. Jau Liepājnieki sāk drebēt tiešām vieni no skaistākajiem vārtiem šo sezonu un pieļauj arī Duēs Mujeci karjerā. Tiešām redzam, ka Ventspilnieki ir uzvilkti un Liepājniekiem jāsāk jau uztraukties. Ventspils ir noķēruši uguntiņu un noķēruši savu spēli 3-2. Albāņu leģionārs liek sāk nervozēt arī Mārim Verpukovskim, futbola klubu Liepāja prezidentam. Viss vairs nav tik rožaini. 93. Minūte. Ventspilnieks spieda, bet beigās nenospieda Liepājnieks un Liepājnieki pelnīti uzvarēja 3-2. Šeit emocijas Mareks Zuntners, futbola klubu Liepāja, viens no treneriem, kā jau pierasts, ālaži emocionāls. Liepājniekiem 3 punkti tabulā un viņi vēl vairāk nostiprinās virslīgas līderpozīcijās. Priecīgs arī Raimonds Vējons un nopietni nervu pārbauda arī Mārim Verpukovskim. Nākamā spēle LTV 7 tiešraidē jau 18. Septembrī no Skonto stadiona, kur tiksies Skonto un Liepāja.